Re! Viss ēters ir te! Kļuv zināms, ka otrajā pusgadā dabasgāzes tarifs būs 107 eiro un 34 centi par megavatstundu. Tas nozīmē, ka dabasgāzes cena atkal sasniegusi jaunus rekordus un nākamziem būs jāmaksā daudz vairāk nekā iepriekšējā apkursa sezonā. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šis ir atkal jauns dabasgāzes cenas rekords. Grafikā redzams, ka kopš 2021. Gada pirmā pusgada tarifu kāpums bijis vēsturiski visaugstākais – no 10,8 eiro uz 107,34 eiro par megavatstundu. Kāpums ir liels arī salīdzinot ar pagājušo ziemu. Atkarībā no dabasgāzes patēriņa cena pieaugs no 65,6% līdz 89,9%. Uzņēmumā Latvijas gāze norāda, ka tāda, tiemžēl, ir šā brīža gāzes cena biržā. Gāzes cena ir piesaistīta TTF indeksam, un šī indeksa prognoze šādā līmenī arī ir. Bet biržas cena šobrīd ir ievērojami zemāka nekā Latvijas gāzes noteiktājas tarifs. Kāpēc tā? Biržas cena, tarifu veido vairākas komponentes. Tarifu veido gāzes cena un regulēto pakalpojumu tarifu. Pašreizējā biržas cena ir 95 eiro, Latvijas gāzes noteiktā 107,34 eiro par megavatstundu. Uzņēmumā skaidro, ka biržas cena ir ļoti mainīga. Tirgus ir dinamisks. Ja mēs skatāmies vakardien, piemēram, šis sprādziens vienā no Amerikas lielākajām sašķidrinātās gāzes rūpnīcām deva cenu pieaugumu vakardien aptuveni pa 8 eiro visiem periodiem. Bet, ja biržas cena saglabāsies zema, nākamajā tarifu periodā starpība tiks atgriezta caur jauno tarifu. Bet iepriekšējā tarifu periodā gala cena bijusi zem biržas cenas. Izdevās izdevīgi gāzi nopirkt iesūknēt krātuvē. Pirmo pusgadu gāzes piegāde mājsaimniecībām notika faktiski lielākoties no gāzes krātuves. Un tā rezultātā mājsaimniecības maksāja cenu, kas bijusi pusi mazāka nekā tirgu. Un 107 eiro vēl nav gala cipars. Pie tā vēl jāpieskaita sadales tarifs, pārvades tarifs, akcīzu un pievienotās vērtības nodoklis. Tāpēc gala cena ir atkarīga no patēriņa. Mājsaimniecībās ar mazu patēriņu līdz 250 kubikmetriem gadā megavatstunda maksās 173 eiro, bet mājsaimniecībām, kas patērē no 250 līdz 500 kubikmetriem, cena būs 160 eiro par megavatstundu. Tas nozīmē, ka līdz janvārī mājsaimniecība, kas patērē 180 kubikmetrus gāzes un iepriekš maksāja 140 eiro, tagad būs jāmaksā 280 eiro. Jauno Latvijas gāzes tarifu vēl nav apstiprinājusi Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija. Tajā norāda, ka jaunais tarifs ir saņemts apstiprināšanai, un tas tiks pārbaudīts līdz 1. jūlijam. Dāvids Freidenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.